Ir labi apmaksātas darba vietas, bet nepietiek speciālistu. Ar šo problēmu tāpat kā daudziet valstīs sastopas arī Ventspils uzņēmēji. Tiek meklēti dažādi risinājumi, lai situāciju labotu un vairāk par to Kurzemes televīzija. Šobrīd darba tirgū trūkst dažādu jomu darbinieki. Pēdējā laikā ir sevišķi audzis pieprasījums pēc kvalificētiem speciālistiem. Pamatā tie ir IKT jomas darbinieki, inženieri, arī tehnologi, metinātāji un citi. 20 people or something. Šobrīd mēs meklējam ap 20 darbinieku, bet ļoti dažādās jomās. Tie ir metinātāji, metāla locīšanas speciālisti, bet tāpat meklējam cilvēkus loģistikas jomā, jo pašreiz ieviešam jaunu sistēmu. Lai risinātu šo problēmu, Ventspilī vairāk uzņēmumu vadība uzskata, ka pirmais solis karjeras veidošanā jāspēr jau mācoties pirmajā kursā. Viņi piedāvā dažādu veidu atbalstu studentiem. Tās ir ne tikai prakses iespējas, bet arī stipendijas talantīgiem un perspektīviem studentiem. Stipendijas mērķis ir stimulēt interesi par konkrēto profesiju, dodot iespēju vairāk laika veltīt mācībām un sajust darba devēja interesi. Šī stipendija man dos iespēju nepievērsties tik ļoti un nesatraukties par dažādiem līdzekļiem, kas varētu vai arī varētu negadīties, bet tieši fokusēties uz mācībām. Pēc darba devēja iniciatīvas Ventspils tehnikumā atvērta arī mācību programma mašīnbūves tehniķis. Savukārt uzņēmums Bulkera Municipal, kas ražo komunālo tehniku vairākus gadus šīs mācību iestādes audzēkņiem nodrošina prakses vietas, kā mācība līdzekli piešķīras arī komunālo auto. Jaunieši varēs šo mašīnu gan jaukt, gan likt atpakaļ kopā, saprast, kā mašīna darbojas, kādi ir šie procesi, kas ir šajā mašīnā ietverti. Uzņēmums Bulkera Municipal kļuvis arī par pirmo kompāniju Latvijā, kas piedāvā daļu mācību procesu pārcelt ražošanas vidē. Līdz ar to, šobrīd uzņēmums ir pilnībā nodrošināts ar kvalificētiem darbiniekiem. Un jo vairāk būs tādu uzņēmumu, kas arī dos tās iespējas jauniešiem mācīties praktiskā vidē, jo vēl labāk tie jaunieši arī no tās skolas nāks ārā gatavāki darbam. Šai iniciatīvai pieslēgusies arī Ventspils pilsētas pašvaldība, izveidojot stipendiju talantīgākajiem IKT fakultātes studentiem, jo arī pilsētā ir pieaudzis pieprasījums pēc šīs jomas speciālistiem. Solvita Demato, Ļesipšeņenko, Inžodziņš, Kurzemes televīzija.